EPO noziedzniekiem ir jāuzsauc pie atbildības pašiem sevi. Esmu uzrakstījis vairākus rakstus EU Bubble par Eiropas rekonstrukcijas un attīstības bankas un Latvijas valdības krāpšanas kampaņu. Viņi organizēja divas viltus, slepeni atceļams, ar Kremli saistītu banku privatizācijas, lai pasargātu krāpniekus un naudas atmazgātājus no krimināla vajāšanas, vienlaikos radot Amerikas, Lielbritānijas un Eiropas nodokļu maksātājiem miljārdiem eiro liels zaudējums. Skaidri pierādījumi par šo milzīgo krāpšanu ir atklāti pieejami, jo 2010. Gadā tika nopludināts Nomura ziņojums Latvijas valdībai. Šo pierādījumu vēlāk nostiprināja 1. Nīderlandes parlamenta izmeklēšana 2014. 2. Eurostat 2014. Gada vēsture. 3. Latvijas vienotības paziņojums 2014. Gadā atzīstot savu vainu. Un 4. Eurostat ziņojums 2018. Gadā, kas apstiprināja, ka krāpšana joprojām turpinās. Savādi, ka šo informāciju ir ignorējuši galvenie plašsaziņas līdzekļi, revidenti, reitingu aģentūras, regulatori un prokurori daudzās ietekmētajās valstīs. 2021. Gadā tika izveidota jauna iestāde. Eiropas prokuratūras EPO izveidošanas mērķis bija palīdzēt paplašināt likuma varu Eiropā. Konkrēti pastāv problēma, ka korumpēti prokurori dalību valstīs bieži atsakās no valsts augstāko amatpersonas augšanas pie atbildības savās valstīs. EPO šādās situācijās teorētiski varētu palīdzēt. 2021. Gada 6. Augustā es iesniedzu materiālus EPO skaidrojot Eiropu un Latvijas krāpšanu. Materiālos bija virkne tieši saistis jautājumu ar laukiem, kuros ierakstīt atbildes, bet es nevaru tos šeit pievienot. Pēc šo materiālu iesniegšanas es nosūtīju ierakstītas vēstules Eiropu valdē, kas lielākoties ir to 69 valstu finanšu ministri, kuras veikušas ieguldījumus Eiropā. Šajās vēstulēs bija izskaidrota tā pati krāpšana, par kuru es sūdzējos EPO, jo es vēlos, lai par notiekošo uzzināt pēc iespējas vairāk cilvēku. Kā piemērs ir mana vēstula Vācijai. EPO 2021. Gada 7. Oktobrī atsūtīja atbildi, ka viņi nav pilnvaroti izmeklēt šo krāpšanu. Ņemiet vērā, ka šis ir viens no lielākajiem krāpniecības gadījumiem Eiropas vēsturē, un tas apdraud ne tikai Eiropas ekonomiku, bet arī Eiropas drošību. Šo krāpšanu var pierādīt dažu minūšu laikā, un tam nav nepieciešama plaša izmeklēšana. Atbild rakstīt latviešu valodā, un tajā teikts, ka Latvijas amatpersonām jāizmeklē un jāsauc pie atbildības pašām sevi. Godātais kungs! Eiropas prokuratūra EPO ir izskatījusi jūsu dokumentus vēstuli saskaņā ar padomas regulu un secinājis, ka atbilstoši minētās regulas 22. un 23. Pantam sniegtā informācija neietilpst tās kompetence. EPO nav juridiska pamata uzsākt pārbaudu saistībā ar iespējamo pretiesisko rīcību, jo tā ir Latvijas valsts tiesība aizsardzība. Dzīves iestāžu kompetencē, saskaņā ar regulu lietās, kas nav EPO kompetencē, informācija tiek nodota kompetentai valsts iestādē par jebkādiem faktiem, kas EPO kļuvuši zinām, un kas saskaņā ar valsts tiesību aktiem varētu būt noziedzīgs nodarījums. Jūsu iesniegto informāciju EPO nosūtīja izskatīšanai kompetentai Latvijas valsts iestādē. Ja būs nepieciešami papildu paskaidrojumi vai informācija, kompetentā valsts iestādes var ar jums sazināties. Nu jā, ar valodu pareizi rakstību viņiem tur bišu piekļūt, bet no tas tā. EPO ir pabeigusi šīs lietas izskatīšanu un nevarēs atbildēt uz papildu vaicājumiem saistībā ar to. Lūdzam ņemt vērā, ja EPO saņems dubultu
publikātus vai turpmākus ziņojumus saistībā ar informāciju, kas attiecas uz šo lietu, neatkarīgi no tā, vai tie nosūtīti, izmantojot tos pašus vai citus kanālus, EPO sniegs atbildi sūtītājiem vai sūtītājiem tikai viena paziņojuma veidā. Atbilde var netikt sniegta, saņemot turpmākus identiskus ziņojumus vai dublikātus. Lai iegūtu sīkāku informāciju par EPO, tostarp par tās kompetences jomām darbību, sākumā apmeklējiet mūsu tīmekļa vietni. Ar cieņu ejiet parātu! Tādējādi mēs redzam, ka Eiropas Savienība ir izveidojusi vēl vienu nelietderīgu iestādi, palielinot birokrātijas apjomu, nepievienojot nekādu noderīgu pakalpojumu. Eiropas krāpšanas sistēma reiz uzsprāks, un tad mēs varēsim atcerēties, ka EPO bija iespēja apturēt krāpšanu agrāk, lai gan tieši tāpat, kā daudzas citas iestādes iepriekš, to neizdarīja.